Jo, motherfuckers. Блин, игра с ним. Да, тронушку. Ой, как бы это срулит, лайк, это и скриптич. О, истал саб мапит. А секша. А вас игра ведь ты не кашу, я кашу. Ты... Ага. Сыс. О. Kinčiņ. Kas var tikt? Mī nub. Nē, nu kas tur lēkā? Labā. Kā zina, John Cena? And his name is John Cena! Tā, vup, vup, vup. Nē, nē. What the fuck? Tā es nebija krūta. Es maz zināšu, kurš būs. What the fuck? Bez jāra. What the fuck was that? Wow. What the fuck? Ko? What? Mīn stupid. Dana! Kad tev uz nerviem? Tikko nešķirīšu tajā mapē. O, aizacu labi. Te būs? Yes. Es tikko iesgāžu. No! Es apakaļ, jo, visi. Hē, jo. Saka filmēt, es ātri kelokniņš uz ēdišu, atvainos pa skaļām. Jo, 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 jo. Ē, nos. All around me are familiar faces, worn out. Tas ir godīgi. Tur kaut kāds šās ar raupu spēl. Viņam bija pinču. Nu, pinču viņam ir. Kaut kāds hu-hu Andri. Tāds profiķi. Aha. Nē, nu what the f... Sagādu tevi. Nu... What the fuck? Say ja. Boy, if you don't... Fuck you. Oh my god. Nē. Nē, nē, nē. Jo, visiem came for life. Mēs spēlēsim ar ABRR Pro. Detrenu kaut kādu jocīgu debilu. Nē, vajag melot. Iepriekšē vidīgi, ka es atstāju IP, droši nāk spēlēt. Sarājušu, tas ir kā sinki. Es atvinēšu pa skaņām. Link in the description. Jā, link in the description. Es atvainojos pa skaņām, jo šeit Kellogg's. Es gan neatvainojos. Unu! Kāpēc tas sūtas kustās? What the fuck? Kas tā visu laiku kustēsi? Tā galva reipst. Ē! Kas ir? O, stik pār. Kāpēc šis? Kāpēc vispār kaut kas kustās? Kāpēc šis? Vienkārši pirkstini iespējuši pogs. O, es to, jā, es izgāju. Fajā. Jā, bet kādreiz man saka ieroči, nu tādi tie, kur man ir varbūt atstāšu, no kurēt var nolabt šos ieročus. Skīnus uz ieročiem. Ja kas visi nāk ar Game Over konā? Jā, arī. Osis, bosis. Mhm. Ja kričās. Na. Šī mapa smiedu. Palīk. Easy. Labi, nav easy. Bet iziet var...
Tas ir to sieru galvu sev. Es tādu, kas man ir virsū. Kas? Es nezinu, kas man ir virsū. Man gaļāk skatīties. Tu man apdzini. Very good. Laikam, tu ģipa pa to kalniņu gāji augšā, vai ne? Jā. Tu man apdzini. Es esmu principā finišā. Pagamān. Fuck you. Fuck you too, bitch. Kiss my ass, bitch, motherfucker. Fuck you! Fuck you too, bitch! Kiss my ass, bitch, motherfucker! No, nigga. Labi, nebūšu asists. Racists? Motherfucker! Tas visu es... paskaidru pat tavu dzīvi. Fuck, es mokrīt. Es izgāju. Šeit bija viņa knaifiņa. Tā, kur ir tas šās? Šeit nav, šeit nav. Un šeit ir. Šādi kā vienkārši to. Easy. Šis arī jāapkās tā. What the fuck? Es vienkārši stāvu apkā. Alex, pagaidīs mani. Thank you for watching. Remember, like and subscribe. Dun, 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 dun.